Eiropas prokuratūra sagatavojusi biezu žurnālu ar visa pagājušā gada statistiku. Tur izskrāpts tik un tur tik. Lietuvā pērn 11 izmeklēšanas nodarītie zaudējumi Eiropai ap 34 miljoniem eiro. Igaunijai tikai viena izmeklēšana. Latvijā gan. Pērn sāktas 16 lietas un aprēķinātais skaitējums teju 42 miljoni eiro. Eiropas prokurors šodien prezentē visas Eiropas datus un pauž, ka nevaram skatīties uz sausiem cipariem un teikt, ka Latvijā zog vairāk. Viņa vērtējumā zog tikpat. Iemesls krasi atšķirīgai statistikai esot pati prokuratūra, kura darbojas vien 2,5 gadus, un, piemēram, Igaunijā tās kapacitāte šogad vēl nesasniegs Latvijas līmeni. Mēs redzam arī skaitliski, ka tur ir bijusi problēma nokomplektēt prokurors, nokomplektēt izmeklētājs. Tikai šogad, piemēram, Igaunijas kolēģiem ir piešķirts trešais prokurors. Arī viņi ir nostabilizējuši šīs attiecības ar izmeklēšanas iestādēm. Bet kas un kā pie mums zadzis un ko zadzis? Prokurors rāda kopējo 2,5 gadu statistiku – 33 lietas ar iespējamajiem nodarītiem zaudējumiem ap 65 miljoniem eiro. No šiem 41 miljonus iesaistīts pievienotās vērtības nodokļa krāpniecības schēmās. Ir tā saucamās karuseļveida krāpšanas, tās ir viens, un otrs ir, kas nodara tieši tikai zaudējumu Latvijas valsts budžetam. Tas ir veids, kad tiek veidotas apzināts fiktīvas kompānijas, un pakalpojumi tiek apzināti mākslīgi sadārdzināti, lai tādā veidā no budžeta iegūtu šo te iespējams lielāku pievienotās vērtības nodokļu pārmaksu atpakaļ. Nozares visas, kurās var pretendēt uz Eiropas Savienības fondu naudu. Visbiežāk izmeklēšanas sāktas par lauksaimniekiem. Šobrīd tiesā atrodas 5 lietas un 3 jau stājies spēkā spriedums. Drīzumā prokuratūra arī pārņemšot kādu procesu no Lietuvas, kur krāpniecībā iesaistīti Latvijas pilsoņi. Dāvids Fredenfelds, Edgars Poļikēvičs, Latvijas televīzija.